Sveiki, mani mīļie skatītāji! Tās MTB epizodē! Džekijam, ak saim šo skaistu arī Jo, Džekij, davai! No, Džekij, dari. Šīdies moments, kad gaidīt trīs skaldus. Jo, Džekij! Kas ir? Kas bija cīt izšķēdī handlebar? Ok, Džekij, šī tev. Viss ir disks nokrīt. Opa! Jo! Always look on the bike side to life! Day of the cream of day, words of the week. Es jums šādu loļā. Un neiet iekšā. Nāc, nāc, ejam. Kāpēc viņš ir tik augsts? Davai, nāc, hop, es iet filmē. Tā ir iebēst telefonus, tā kā pašā ritmē. Man sāpēja! Pat ir lūdzu. Kiekiem strāģinām. Pagā! Uuuu! Dikcī paukši nepacēlam, nedomā tā. Šmūks Nikolīs, Džekin! Pirmais raids setā, jo! Visi, tūlīt būs crazy, epic montāži, no, riču! Jo, Džekij! Drop testu kauja part 1. Nu, nav mums šeit. Nu, tagad, nu, otrais viens. Bet tāpēc jau nav riepas uzpumpēts.
geil am Wildtönen, jo. Yeah, yeah, ja, on my wrist, they said it went sign and let keep us some cheese. I told him it's fucking my mom, but he ripped. DBC just asked me if I got a song for really. I told her I got it, see. And I just be cutting her belly. I'm safe with new diamonds. I told him they turn on the Totally club back here. Say ja, ice. No, Jackie. Dolly, boss, crazy pump truck montage, no. Woo! Čekim pirmais pumps sessions. I'm getting hot. Yo. Oh, super monkey, Jackie. Yo, mazie cilvēki, jaunā tālas MTP epizode. Ok, tad Džeki, šodien mēs darīt. Vēlamies. Skatītāji, tālas MTB epizode. Ok, Džeki, mēs šodien unboxosim skaisto jauno rīčuku. Viņš ir šī gada skaistākais modelis, vislabākais rītenis. Labāks nekā Artur rītenis. Nu, es teikšu kodīgi, šī tas te rīčuks ir labāks par tā. Vai ņem telefonu tagad. Kur es man teiktu filmēt?
Ich sta mit Deck auf der Maske. Oh, da! Ja, da, ja, und fliegt es. Oh.